Soda politika. Jūs redzējāt, jūs arī minējāt frāzi, nu, tie normatīvi akti bieži vien ir arī slacīti, nu, negluži var ar asinīm, bet iespējams ar cilvēki ir bijuši saindēties. Sods 25 eiro. Tad mēs dzirdējām eiro, 700 eiro darba inspekcija. Jā, mēs šajā gadījumā atzīstam, gājām apzināti uz, nu, uz pārkāpumu, bet var jau būt situācijas, ka darba devējs nu, kaut kādā veidā kļūdās. Minimālais sots maziem uzņēmumiem 700 eiro. Tad ir ugunsdzēsējiem, ka ir kaut kas pa vidu. Kā jūs komentējat, Bondarkungs, šito? Nē, nu, protams, samērīgums tur nav nekāds. Šāds soda samērīgums ir, nu, tur neeksistējoši pēc būtības. Bet tajā pašā laikā, protams, tas, kas arī jāsaka, nu, es gadu nostrādāju Saeimas finanšu un budžeta komisijā, un šī gada laikā es nevarētu atcerēties, ka kāda no valsts institūcijām, kuras pārsvarā, kur likumi nonāk mūsu rīcībā, būtu vērsti uz to, lai faktiski, nu, tam klientam, tam cilvēkam, tam uzņēmumam būtu, nu, labāka apkalpošana. Bet viss ir pārsvarā vērsts uz lielākiem sodiem, uz lielākām represijām, uz stingrāku skrūvi piegriešanu. Un tā domāšanas, tas domāšanas veids jāmaina ir kopumā. Bet tas domāšanas veids jau nesākās ne šeit, ne tur. Tas sākās no politiskās vadības. Un tā politiskā vadība, zināmā mērā, tā domā. Nē, nu tas, ko dienas un, šeit... Un tā ir tā pamat problēma. Jūs nevariet prasīt no Petersonas kundas vai no Baloža kunga kaut kādu citādāku darbību, ja tā politiskā vadība domā par tikai sodiem un represijām. Nu, nav iespējams.